Šodien mēs ar jums parunāsim par vielām, kuras sauc par skābēm un bāzēm. Priekšstats par to, kas ir skābes un bāzes, ir mainījies laika gaitā. Pirmais zinātnieks, kurš saprata, ka ir tāda vielu klase, kas spēj mainīt krāsu izvilkumam no ķerpiem, ko vēlāk nosauc par indikatoru. Tātad viņš pamanīja, ka ir vesela tādu vielu grupa, kas maina indikatoru krāsu. Šādi tika atklāta skābes. Vēlāk cits zinātnieks, Rūls, ieviesa terminu bāzes un definēja bāzes kā tādas vielas, kuras spēj reaģēt ar skābēm, veidojot sāļus. Lavoisier bija tas zinātnieks, kurš saprata, ka skābeklis, ko izdalīja citi zinātnieki, nav salikta viela, ka tā ir vienkārša viela, ka pastāv tāds ķimiskais elements, un viņš arī pamanīja, ka ja ar skābekli reaģē nemetāli, veidojas kādas vielas, kuras šķīstot ūdenī veido skābes. Šādi skābeklis arī ieguva savu nosaukumu. Lavoisier bija zināmas tādas skābes kā serskābe, fosforskābe un dažas citas, kuru sastāvā ir tiešām elements skābeklis, bet Humphreys Davijs atklāja, ka pastāv arī skābekli nesaturošas skābes. Piemēram, tāda skābe ir salskābe, kura sastāvā skābekļa nav. Tuvāk mūsdienu priekšstatam par to, kas ir skābes, bija vācu ķīmiķis Liebigs, kurš definēja, ka skābes ir tādas vielas, kuru sastāvā ir ūdeņradis, ūdeņraža atomi, kuri spēj aizvietoties ar metāliem. Iepriekšējās nodarbībās mēs ar jums arī esam atkārtojuši elektrolītiskās disociācijas teorijas pamattēzes, kuras sava laika definēja zviedru ķīmiķis Svante Arrhenius, un mēs atceramies, ka viņš nosauca par skābēm tādas vielas, kas ūdens šķīdumā disociējot, tādas elektrolītus, kuri ūdens šķīdumā disociējot veido ūdeņraža ionus, H+ plus, un par bāzēm nosauca tādus elektrolītus, kuri ūdens šķīdumā disociējot veido hidroksīdu ionus, H-. Bet Arrheniusa teorija bija piemērojama tikai gadījumiem, ja molekulas vai kristāla sastāvā bija tie ūdeņraža ioni vai OH ioni. Bet ir vairākas vielas, kas neatbilst tam, ko tikko kā mēs esam apsprieduši, kuru sastāvā nav ūdeņradis vai OH ioni, bet visas citas īpašības atbilst skābju vai bāzu īpašībām. Šādi tika mainīts priekšstats par to, kas ir skābe, kas ir bāze. To izdarīja 1923. gadā viens no otra neatkarīgi Brensteds un Lowrijs. Viņi piedāvāja uzskatīt par skābēm vielas, kas
disociācijas procesa atšķir protonus, un par bāzēm vielas, kas ķīmiskas reakcijas gaitā protonus pievieno. Tātad, atbilstoši protolītu teorijai, skābes ir protonu donori un bāzes ir protonu akceptori. Vielas vai joni, kas spēj pievienot vai atšķelt ūdeņraža jonus, šādas vielas vai šādus jonus nosauca par protolītiem. Tad atšķirībā starp Arēniusa priekšstatu par to, kas ir, piemēram, skābe, un starp Brenstāta-Lūrija priekšstatu par to, kas ir skābe, ir viegli atšifrējama. Tātad pēc Arēniusa skābe ir tāda daļiņa, kas disocējot, tātad molekula, kas disocējot veido ūdeņraža jonus, bet pēc protolītu teorijas skābe ir tāda molekula vai tāds jons, kas miedarbojoties ar citu daļiņu atdod ūdeņraža jonu. Līdz ar to skābas īpašības var būt ne tikai molekulam, bet arī jonam. Piemēram, amonija jonam reaģēt ar ūdens molekulu, amonija jons atdod ūdens molekulai ūdeņraža jonu. Nu, kā mēs redzam, abos gadījumos pārvērtības rezultātā veidojas hidroksonie joni H3O ar ladiņu plus. Tātad ūdens šķīdumā skābe atdod protonu bāzei, par bāzi kalpo šajā gadījumā ūdens molekulas, un veidojas hidroksonie joni. Nu, precīzāk, atšķīdītos šķīdumos hidroksonie joni veido hidrātus, savienojas ar ūdens molekulām. Un hidroksonie joniem ir tāda piramīdas forma. Atbilstoši protolītu teorijai, katrai skābei atbilst sava bāze, un atbilstoši katrai bāzei atbilst sava skābe. Un šādu pāri, skābes un bāzes pāri, sauc par protolītu pāri. Tātad katrs tāds pāris satur skābi un ar to saistīto vai, kā vēl saka, konjugēto bāzi, kurus katru atsevišķi sauc par protolītu. Nu, un atņemot skābei protonu, iegūst konjugēto bāzi, bet bāzi pievienojot protonu, iegūst konjugēto skābi. Nu, šāda konjugēta skābe un bāze, piemēram, ir salskābe un chlora jons, amonija jons un amonjaka molekula. Vai arī, piemēram, serskābes molekula un hidrogensulfāta jons, HSO4 ladiņš mīnus. Tad jūs redzat, ka skābes un bāzes formulas, ko apraksta protolītu teorija, diezgan stipri var atšķirties no skābju un bāzu formulām, ko
apraksta elektrolītiskas disociācijas teorijā. Un vēlreiz, ja skābe reaģē ar bāzi, veidojas otra skābe un otra bāze. Šis process ir apgriezinisks. Tas nozīmē, ka otra skābe var reaģēt ar otru bāzi, atkal veidojot pirmo skābi un pirmo bāzi. Un, ja skābe ir stipra, tas ir tādā gadījumā, ja tā viegli zaudē protonus, atbilstošā bāze ir vāja. Un otrādi, ja skābe ir vāja, grūti zaudē protonu, atbilstošā, jeb konjugētā ar šo skābi bāze ir vāja. Piemēram, salskābe ir stipra skābe, tad chlorajons ir vāja bāze. Un etikskābe ir vāja skābe, tātad grūti zaudē protonu. Līdz ar to acetātjons ir stipra bāze. Bez skābēm un bāzēm no protolītu teorijas viedokļa pastāv arī amfolīti. Tas ir tādas molekulas vai tādi ioni, kas atkarībā no vides, atkarībā no tā, ar ko tas reaģē, var uzvesties gan kā skābes, gan kā bāzes. Nu, piemēram, hidrogensulfīds jons, HS ladiņš mīnus. Ar bāzi tas reaģē kā skābe, atdot ūdens molekulai protonu, jeb ūdeņraža jonu. Ūdens molekula pēc donora akceptora mehānisma pievieno šo jonu, veidojot hidroksoniju jonu. Tātad hidrogensulfīda jons šajā gadījumā uzvedas kā skābe, atdot protonu, jeb ūdeņraža jonu. Bet, ja hidrogensulfīda jons reaģē ar hidroksoniju jonu, tas pieņem no hidroksonija jona protonu, veidojot serūdeņraža, jeb serūdeņraža skābes molekulu. Līdz ar to hidrogensulfīds pirmajā gadījumā uzvedas kā skābe, otrajā gadījumā uzvedas kā bāze. Un šādus protolītus sauc par amfolītiem. Nu, no protolītu teorijas viedokļa skābes var būt molekulāras, tātad var sastāvēt no molekulam. Tas mums labi pazīstamas skābes, piemēram, tāda kā salskābe, kā serskābe, kuras spēj zaudēt protonus, bet arī ir kationskābes, kuri pastāv kationu, ja pozitīvi lādētu jonu veidā. Tādas kationskābes ir, piemēram, hidroksonija jons, kas spēj zaudēt protonu, ja ūdeņraža jonu, vai arī amonija jons, vai sarežģīta, kā sastāvā kompleksie joni. Kā piemēram, heksākva alumīnija jons. Bāzes var būt molekulāras, piemēram, amoniaka molekula spēj pievienot ūdeņraža jonus, veidojot, pārvēršoties par amonija joniem. Molekulāras bāzes ir arī,
piemēram, amīni, metilamīns vai anilīns vai kādas citas vielas. Un ir arī anionbāzes, bāzes, kas ir anioni. Ūdeņraža jonus, piemēram, spēj pievienot hidroksīdu joni, pārvēršoties par ūdeni. Ūdeņraža jonus var pievienot fosfātu joni, pārvēršoties par hidrogenfosfātu joniem, H2, PO4, HPO4 ladiņš 2-. Un ir arī amfolīti. Amfolītiem pieder ūdens, amfolītiem pieder dihidrogenfosfāti, hidrogenfosfāti joni. Tātad šādi joni spēj gan zaudēt ūdeņraža jonus, uzvesties kā skābes, gan pievienot ūdeņraža jonus, tātad uzvesties pārvērtībās, kā tas ir raksturīgs bāzēm. Protolītiskas reakcijas, kā mēs redzējām, ir apgriezniskas reakcijas, un kā jebkuri apgrieznisko procesu, to var raksturot ar līdzsvara konstantes palīdzību. Protolītu gadījumā skābju spēju zaudēt protonu un bāzes spēju pievienot protonu var raksturot ar līdzsvara konstanti, kuru sauc par skābuma konstanti un par bāziskuma konstanti. Ot šis burts A ir no angļu valodas skābe acid, un burts B ir no angļu valodas bāze base. Tātad skābuma konstante un bāziskuma konstante. Ja skābe reaģē ar ūdeni, ja reakcija norisinās ūdens šķidrumā, protolīze norisinās ūdens šķidrumā, skābe reaģē ar ūdeni, veidojas hidroksonija jons un veidojas negatīvi lādēts jons anions. Tātad skābe sastāv no ūdeņraža un kāda aniona, negatīvi lādēta jona. Un skābuma konstanti šajā gadījumā var izskatīties šādi. Atceramies, ka atšķaidītos šķidrumos ūdens koncentrācija ir praktiski nemainīgs lielums, līdz ar to nemainīgs lielums tiek ierekināts cita nemainīga lieluma skaitliskā vērtībā. Skābuma konstantes skaitliskā vērtībā. Bāzei reaģēt ar ūdeni. Ūdens molekula kalpo par skābi, zaudējot protonu, līdz ar to veidojas pozitīvi lādēts jons, un no ūdens molekulas paliek pāri negatīvi lādēts OH jons. Un līdz ar to bāziskuma konstanti var pierakstīt šādā veidā, kur vēlreiz HB apzīmē jonu, pozitīvi lādētu jonu, kas veidojas šīs pārvērtības rezultātā, un B kvadrātiekavas ir atbilstošas skābes koncentrācija. Skābuma konstante raksturo skābes discācijas pakāpi. Jo lielākā ir konstantes skaitliskā vērtība, jo skābe ir stiprākā. Biežāk
skābuma konstantes vietā izmanto skābes konstantes negatīvo decimālo logaritmu, ko apzīmē kā PK. Tātad var teikt, ka tas ir skābuma konstantes eksponents. Un formula, pēc kuras aprēķina PK, izskatās šādi. Tātad PK ir negatīvais decimālais logaritms no skābuma konstantes. Tabulā mēs redzam dažus piemērus skābēm HA atbilstošam konjugētam bāzēm A ar ladiņu mīnus, un redzam, kādas ir šo skābju konstantes, skābuma konstantes skaitliskā vērtība un skābuma konstantes negatīva logaritma, jeb PK skaitliskā vērtība. Nu, piemēram, serpaskābei, kas miedarbojoties ar ūdens molekulam pārvēršas par hidrogensulfītu jonu. Skābuma konstante ir 1,54 reiz 10 minus 2 pakāpe, bet negatīvais decimālais logaritms no šī skaitļa ir 1,81. Nu, te ir tikai daži piemēri, bet es sarindoju šādus piemērus tādā secībā, kādā samazinās konstantes skaitliskā vērtība un kāda atbilstoši pieaug negatīva logaritma skaitliskā vērtība. Jo skābuma konstante ir lielāka un jo PK skaitliskā vērtība ir mazāka, jo skābas īpašības ir šai skābei izteiktas stiprāk. Un jo stiprāk ir izteiktas skābes īpašības, jo vājāk ir izteiktas konjugētas bāziskas īpašības. Tātad, ja skābas īpašības pieaug šajos piemēros no apakšas uz augšu, tad bāziskas īpašības konjugētam bāzēm pieaug otrādi, pretējā virzienā. Nu, kā savā starpā ir saistīti PK un PK skābei un PK bāzei? Stipru skābju PK ir mazāk par 0. Un ar tām konjugētām bāzēm, kas ir ļoti vājas, PK ir lielāk par 14. Un jo lielākā ir PK skābes skaitliskā vērtība, jo vājākā ir skābe, bet jo stiprāka ir tai atbilstoša bāze, un jo mazākā ir PK bāzes skaitliskā vērtība. Nu, stipram skābēm grūti precīzi aprēķināt, eksperimentā noteikti un aprēķināt arī šīs konstantes. Tad stipram skābēm, piemēram, šie skaitļi ir ļoti aptuveni. No salskābes skābuma konstants negatīvs logaritms ir -7, bet chlora ioniem
Bāziskuma konstantes negatīvais logaritms ir 21. Šeit tabulā skābes un bāzes arī ir sakārtotas tādā secībā, kā no augšas uz apakšu pieaug skābju skābas, samazinās skābju skābas īpašības, pK pieaug skābēm un palielinās bāziskas īpašības. Tātad pK skaitliskā vērtība, kā jūs redzat, kas raksturo bāziskumu šim te daļiņam, šiem joniem vai šai molekulai, pakāpeniski samazinās. Ir tāds jēdziens kā protolīzes pakāpe, kas ir atbilstošs discācijas pakāpei, kuru mēs ar jums esam izskatījuši elektrolītiskas discācijas teorijas ietvaros. Tad protolīzes pakāpe, kuru apzīmē arī tāpat kā discācijas pakāpe ar burtu alfa, ir attiecība starp ar ūdeni disociējošu, ar ūdeni reaģējošo molekulu vai jonu daudzumu un visu protolīta molekulu vai jonu daudzumu šķidrumā. Protolīzes pakāpe var mainīties robežās no 0 līdz 1, un ja procentos, tāpat kā discācijas pakāpe, no 0 līdz 100%. Tāpat kā discācijas pakāpe, atšķaidot šķīdumu, protolīzes pakāpe arī pieaug. Un tāpat kā saikni starp discācijas konstanti un discācijas pakāpi, saikni starp protolīzes pakāpi un protolīzes konstanti apraksta Ostvalda atšķaidīšanas likums. Un var izmantot tādas pašas formulas, lai aprēķinātu discācijas pakāpes izmaiņas atkarībā no protolītu koncentrācijas šķidrumā. Tātad, ko vajadzētu zināt un ko vajadzētu mācīt? Ja mēs runājam par protolīzes teoriju, jāzina, jāmāk paskaidrot, kas ir skābe un bāze no protolītu teorijas viedokļa, jāmāk paskaidrot, kas ir protolīts un kas ir protolītu pāris, tas ir konjugēta skābe un bāze, jāmāk paskaidrot, kas ir skābuma un bāziskuma konstante, un ja ir dotas šādu konstantu skaitliskas vērtības, jāmāk salīdzināt tās un pateikt, kura skābe vai kura bāze ir stiprāka un kura ir vājāka. Jāzina arī, kas ir protolīzes pakāpe, un jāmāk arī to aprēķināt, zinot, kāda ir skābuma konstantes skaitliskā vērtība vai bāziskuma konstantes skaitliskā vērtība.